sveiki, seksīgais! Negribu iepazīties pēc darba, ko? Ha? Nākamā pietura – Rojas iela. Palīga! Brāk šoferīts! Labdien! Vienu biļetīti. Nākamā pietura – Vainodes iela. Ej, tu tur cilvēks vēl nevis kartupeļu maišs. Vienu biļetīti varētu palūgt. Nākamā
Nākamā pietura – Eduarda Tisē iela. Nākamā pietura – Dzērves iela. Varētu palūgt. Nākamā pietura – Lauku iela. Hello. Nākamā pietura – Salmu iela. Nākamā pietura – Ganību iela. Are you feeling okay or should I call the doctor? You can barely keep in the lane. Nākamā pietura – Kuršu iela.
satura Pēter Tirgus. Ko mēs uz kaut kādas trases uzbraucām, vai? If you don't start driving properly, I'm going to call the police. You're in such a frenzy, anyone would think you were on drugs. Sveiks, Pīter! Kā iet pa dzīvi? Ei, atvaino, tev ir esi vārdu nopirkt. Nākamā pietura Līva. Atvainot, varat lūdzu braukt mīļīgi, kur ir bērns ratiņos? Nākamā pietura Rīgas iela. Atvainot, varat lūdzu braukt mīļīgi, kur ir bērns ratiņos? Nākamā pietura Raiņa iela. Ā, palīgā, traks šoferīts!
Labdien! Nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – Flotes iela. Ā, palīgā! Traks šoferīts! Ā? Doesn't the bus driver like his job? Why is he so angry? Nākamā pietura – Krūmu iela. Ko mēs uz kaut kādas trases uzbraucām, vai? Nākamā pietura – Siļķu iela. Nākamā pietura – Ziemeļu iela. Jūs te sardējoties, jūs kāds šumakars, vai? Nākamā pietura – Lauma.
Nākamā pietura – Ventspils iela. Nākamā pietura – Valsts tehnikums. Nākamā pietura – Pulvera iela. Nākamā pietura – Saraiķu iela. Nākamā pietura – Cukura iela. Autobusu parks. Nākamā pietura – Saules drupas.
Nākamā pietura Dūņu iela. Nākamā pietura – Sabiles iela. Nākamā pietura – Cindenieki. Palīgā! Traks šoferīts! Nākamā pietura – pagrieziens uz lidostu. Nākamā pietura – dārziņi. Nākamā pietura – lidosta. Galapunkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!